Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visu futbola draugi. Čempionu līga jau nav aiz kalniem, jau šodien pirmās spēles. Un uz sarunu esmu aicinājis, kā vienmēr, vienu no mūsu labākajiem ekspertiem, Kaspar Gorki. Sveiks, Kaspar! Sveiks, Valdi! Sveiks, labākai! Kā tu jūties? Es jūtos ļoti labi. Vasara ir beigusies, darbi ir atsākušies, nu un arī tas nozīmē tikai vienu, ka Čempionu līga ir atpakaļ mūsu ekrānos. Nu, pirms mēs ejam Čempionu līgā, es gribu tomēr tavu komentāru dzirdēt arī par to, ko izdarīja mūsu RFS, ja? Komanda, kas, ko tas nozīmē Latvijas futbolam, iekļūšana konferences līgā, nu visiem kopumā tādu, iedot tādu, kā prezidents skatījumu uz to visu. Es domāju, ka tas iedod kaut ko vairāk vai mazāk jebkurai iesaistītai pusē. Kā klubam tas noteikti ir finansiāli izdevīgi, jo tas dod iespēju principā vienas sezonas budžetu vai pat vairāk atgūt atpakaļ, kas, es domāju, ka reti kurā citā sporta veidā ir tāda privilēģija. Spēlētājiem tā ir lieliski iespēja pirmkārt spēlēt tādā Eiropas futbola līmenī, ka tev ir gandrīz katru nedēļu divas spēles un tiešām tāds intensīvs grafiks, plus vēl ir ļoti grūti pārvērtēt to, cik būtiski ir spēlētājiem, sevišķi spēlētājiem, kuri ir izlases līmeņa spēlētāji vai leģionāriem, kad viņiem ir šī te iespēja aizbraukt un spēlēt pirmkārt jau uz ārzemēm kopumā, bet nu arī pret tādiem futbolu tomēr grandiem vai lieliem vārdiem, kā tāpat Fiorentina, un nu es nemēģināšu to Turcijas komandas nosaukt. Jā, to grūti nosaukt. Jā, bet tik un tā, tie ir augstākā līmeņa klubi ar lielu vēsturi, ar lieliskiem stadioniem un tiešām tādā spēlētā izaugsmas un motivācijas ziņā, tas ir milzīgs nu, tāds pacēlums. Un kopumā Latvijai, protams, arī. Nu, Latvijas līdzjutējiem ir iespēja skatīties šos te leģendāros vēsturiskos klubus tepat pie mums Rīgā, sekot līdzi televīzorā. Tā kā tas arī ir viennozīmīgi no tāda futbola popularitātes viedokļa, tas ir lieliski. Un, ja ņem vērā Rīgas futbola skolas to pagājušās sezonas panākumu, tad es domāju, šīs ziņas, kas ir šogad, tāpat jaunatnes akadēmijas atklāšana, šīta iekļūšana grupu turnīrā, konferences līgā, nu, tās jau ir tādas nopietnas klubu pazīmes. Un šobrīd droši vien tas lielais izaicinājums, kā vienmēr viens ir sasniegt, bet arī tu droši vien, Valdi, ļoti labi zini, ka tas nākamais ir noturēt šo līmeni, jo skaidrs, ka tu vienreiz sajūti šo te garšu, kāda tā ir, un mēs arī varējām vērot ļoti daudzos video sižeto šīs emocijas, kas valdīja pēc uzvarām dažādās kārtās, atkārtot šos te panākumus. Es uzdošu tādu vēl vienu jautājumu attiecībā, pirms mēs iesim uz Čempionu līgu. Vai Latvijas futbols ir no bedres izvilcies vai vēl velkās? Nu, es vienmēr esmu tāds pragmātisks, kurš vairāk skatās vidustermiņā un ilgtermiņā. Tomēr, lai mēs novērtētu, vai ir izvilcies, vai kāda šī te bedra ir bijusi, vai cik ilgi šī te vilkšanās ir notikusi, te ir ļoti filozofiski jautājumi. Viena no tādām raksturojošām lietām un arī iepriekšējā jautājuma kontekstā es pieskāros šai te spēju atkārtot panikumu, droši vien ir tā stabilitāte. Un tad tajā brīdī, kad mēs spēsim jau plānveidīgi sasniegt rezultātus ilgtermiņā vienādus, es domāju, ka tad mēs varēsim runāt, ka mēs esam tuvu savu potenciālu realizāciju. Es negribētu ieslīgt epitetos bedres, jo ir kāpumi, kritumi jebkurā nozerē, bet es domāju, ka tas raksturojošais faktors tiešām ir šī te stabilitāte. Būtu ļoti labi izvirzīt šos te KPI, kā mums ir moderni šobrīd teikt, vai šos te mērķu sasniegšanas indikātors, un tad sekot līdzi skaidrs, ka sports
tas arī ir tāds emocionāla lieta. Un tikpat ātri, kā mēs tagad, tu man prasi par bedres izkāpšanu, es domāju, tikpat ātri var atkal stāstīt, vai mēs atkal esam iekrituši bedrē. Vēl neesam iekrituši, pagad beidz. Ja? Nē, man, kāpēc es tev uzdevu to jautājumu? Nu, apskaties, izlasi tā kā jau sāk spēlēt. Ir kaut kādi čaļi, kas spēlē tur. Ir jau komandas, kas tiek jau kaut kur tālāk. Saprot, un tas nāk skatītā. Es pats sāku vairāk pat interesēties par Latvijas futbolu, ko es kādreiz par nedarīju. Ja? Jo nebija nekāda liela interese. Ja? Tagad tā interese ir parādījusies. Ok, visu tu atbildēji, ejam tālāk. Nē, nu es ātri, lai nokomentētu, tu jau ļoti precīzi arī iezīmēju šos te indikātorus, kas rāda, vai mēs uzlabojam savu sniegumu. Tas ir izlases rezultāts, tas ir klubu starts, tā ir līdzjutēja interese. Nu, un paši spēlētāji izaugsmi, vai kur mūsu spēlētāji spēlē. Tās ir četri tādi būtiski indikātori, ja tam nāk vēl papildus droši vien finanses, par kurām tomēr ir jārunā un kaut kāda šīta kopējā auditorija, lai mēs runātu par tādu modernu futbolu, bet nu šobrīd droši vien četri no tādiem sešiem būtiskiem indikātoriem ir noteikti. Nu, un arī iekšējais čempionāts ir labs, iekšējais arī labs. Nu, manuprāt. Nu, man viņš patīk, nezinu, tev viņš jau nepatīk, man viņš patīk. Nu, tu jau sev pieskaitīji pie viena no indikātoriem. Es esmu optimists. Ka tu vairāk interesējies. Ņemsim jā, nē, nu, es esmu optimists, man patīk. Es sāku interesēties, tad tas ir labi. Tā, pirms mēs sākam runāt par Champions League, tu zini, ka mums būs spēle. Un zini, kāda spēle būs, mums būs jāizvēlās pa 16 komandām katram. Pēc formulas 1, 2, 2, 2, 2, 2, 2 un 1, ja beigās, tad, un tad sezonas vidū, ka beigsies, tad mēs paskaitīsim punktus, kurš uz ko būtu uzlicis, skaitīsim, cik punktus būs iegūši tās komandas, nu, skaitīsim kopā. Nu, un tad, ka beigsies grupa turnīs, tad mēs viens otru varēsim, kā teikt. Balvas kaut kādas būs. Jā, balvas, nē, tad viens otru zāķi, nu, tā pačkarēt, nu, tur, tip. Nu, ko tu tur, tu tā neko nevarēji, tu tā kā izzināji, labi, tas joks bija. Nu, ko, iesim cauri Čempionu līgu, es vēl par strateģisko Čempionu līgas formātu. Tu zini, ka pēc gada vai diviem vai cik būs jauns formāts, ja, tas saucamais Šveicis šah formāts, ja. Jā, nu, viņi pārņēmoši no Čempionu, nu, tās saucamās Superlīgas mūsu mīļo projektu, ja, ideja. Tieši tāpēc. Nu, varbūt tu zini kaut ko vairāk par šito, varbūt tevi savus komentārus tieši? Nē, es domāju, ja mēs tādus pozitīvus nocesam sākuši, tad atstāsim Superlīgas mūsu diskusijai kādu citu raidījumu. Es esmu dzirdējis, neesmu papildus to pētījis, lai es varētu pietiekam kompetenti izteikties par to, ka mēs UEFA ietveros ejam uz līdzīgu, kā tas bija Superlīgas formāt. Es jau esmu vairāk kārt arī gan tavos raidījumos teicis. Arī šobrīd mēs redzam, ka nu, no 32 komandām 22 ir principā no šīm te lielajām valstīm. Atlicinot tikai 10, kas ir tie varētu teikt zemāka ranga čempionāti, nu kaut gan arī divas Skotijas nopelniem bagātākās komandas, tas pats Ajaks, nu pa tādiem galīgi pastarīšiem mēs viņus saukt nevaram, bet kopumā mēs redzam, ka tā tendence ir uz to, lai lielo čempionātu lielās komandas varētu spēlēt Čempionu līgā, nu, un tad jau pārējo valstu čempioni un godalgu ieguvēji varētu sacensties jau pa zemāk ranga kausiem. Mēs pazīstam futbolu. Mēs zinām, ka spēles sākums ir pats grūtākais. Tieši tādēļ mēs dāvinām 30 eiro likmēs bez riska katram jaunajam klientam. Ok, sākam grupā. Liverpool, Ajax, Napoli, Rangers. Kādas ir tavas prognozes? Es saprotu, ka tu mīli Liverpool. Es atkal mīlu Ajax, ja? Tā kā mēs varētu atcerēsimies Ajax pagājušajā gadā 6 spēles, 6 uzvaras. Ja? Pie jaunā, nu, pie vecā trenera, kas ir Manchester United treneris tagad. Nu, iedod savu komentāru. Kurš šeit komandas ir liekas? Es domāju, ka šeit ir viens pastarīts. Tas ir Glasgow Rangers.
klubs, kurš nu, jau ir atgriezies kādu laiku augstākajā līgā, bet nu, pēc tāda, varētu teikt, uzplaikstījuma šobrīd jau atkal zaudē Celtic vietējā čempionātā un arī pēdējās kārtas spēlējies, nemaldos 0-4 zaudēja. Nu, un ar šīm te pārējām trīs komandām īsti, nu, es neredzu, kas viņiem būtu, ko likt priekšā, izņemot tādu savu līdzetēju entuziasmu un kvēlu atbalstu, bet tas arī ir vienīgais. Liverpool, tā, protams, ir mana komanda, par kuru es jau kurā čempionātā fanoju un ar tādu spožu Čempionu līgas vēsturi. Nu, diemžēl pagājušajā gadu finālā zaudēja, bet nu, pēc tāda mazliet palēnināta starta Anglijas čempionātā, nu, ar to dziļumu, kas viņiem šobrīd ir sastāvā, es domāju, ka būs arī ļoti veiksmīgs starts Čempionu līgā. Nu, un divas Ajax un Napoli, kur es uzskatu, kuras cīnīsies par otro ceļazīmi ārā no grupas. Ja tu man liec izvēlēties vienu no tām komandām, tad es teikšu Ajax. Ajax, kāpēc? Nu, es komanda, kur jau gadiem ilgi nemaina to savu filozofiju, ir aizgājis treneris, trenerim līdz ir sekojuši virkni spēlētāji, taču tāpat kā daudzas ir sevišķi šīs te Portugāles komandas, nu jau gadiem ilgi nomaina diezgan lielu apjomu ar spēlētājiem katrā starpsezonā, taču tas spēles zīmējums, izpratne, prasības nemainās, līdz ar to, manuprāt, daudz stabilāks sniegums no viņiem gaidāms ir nekā no Napoli, kuriem nu, čempionāts ir sācies ļoti labi, taču Itālijas čempionāts ir diezgan smagnējs un tomēr uz tās Eiropas skatuves parasti Ajax, nu tā ir viņa skatu no kādreizējās zelta paudzes, kas Ajaxā spēlēja, kur pēc tam pārcēlās arī visu uz Eiropu. Es domāju, ka katru gadu mēs redzam kādu jaunu zvaigzni atklājamies tieši Čempionu līgā, jo ne visi mēs sekojam līdz tieši Holandas līgai, bet Čempionu līga ir tā, kurš ir tas pievilcīgākais un lielākais spēlētāju tirgus, jo atkal, ja mēs iepriekš dalījām lielie čempionāti un mazie, mēs redzam, ka tā fundamentāli komandas Čempionu līgā ir lielie klubi, kas ir lielie bagātie klubi ar tradīcijām, un otra sadaļa ir šīs te nu, labākās akadēmijas Eiropā. Zaldzburga, Dortmunda, Kopenhagen, Benfica, Sportings, tās ir akadēmijas, tās ir klubu sistēmas, kas katru gadu nomaina, pārdod savus labākos spēlētājus tādos nu, brieduma gados un atkal ņem jaunus un katru gadu mēs gaidām kaut kādu kritumu, bet nu, tās aizvien ir tās komandas, kuras spēlē čempionu līgā, komandas, kuras turpina ražot Eiropas grandiem konkurēt spējīgas spēlētājas un pelnīt arī startēt čempionu līgas pamatturnīrā. Ok, B grupa tāda pelēka. Atletico, Porto, Leverkusen, Brugge, ja? Nu, te grūti, es teikšu, grūti izsekot tam komandas sastāviem, jo tur arī mainās, un ja vienu gadu tāpat Leverkusen labi nospēlē, tad otro gadu viņi spēlē daudz sliktāk, tas pats arī pa Porto nevar saprast kādā formā. Nu, Atletico ir favorīts, manuprāt, ja? Arī tavuprāt, ja? Atletico ir favorīts, čempionāts Spānijā uzsākuši mazliet lēnīgsnēji, bet, nu, ja mēs skatāmies uz to spēlētāju sastāvu, nemainīgo uz treneri, man nav šaubu, ka Atletico tiks ārā no grupas. Nu, un otra komanda es izvēlēšos Porto, līdzīgi kā Ajax. Čempionu līga ir viņas šis te tirgus laukums, kurā viņi tad arī atrāda šos savus jaunākos talantus, prospektus, kurus tad viņi tālāk nodod ar milzīgu peļņu, nereti nodod kādam no Eiropas grandiem. Nu ko, ejam trešā grupa, saldais ēdiens, C grupa, Bayern, Barcelona, Inters un Pilsen. Ar citu pa Pilsen runājot, tur arī RFS būtu, jo viņi tā, ja būtu uzvarējuši to Somas, tad bija Pilsen, tāpēc, kur Pilsen ir tālu tikusi, ja? Tā kā nesaka neko. Ja? Nu, kā jau teicu, ir arī tādas komandas, kuras nevar ielikt nevienā no šīm te divām sadaļām, ko es nosaucu, kaut gan Pilsen patiesībā arī ir diezgan liela reģionāla akadēmija, kur
tieši Čehijas futbolisti, labākie jaunie Čehijas futbolisti ļoti bieži uzsāk savus futbola gaitas vai nostiprina savus futbola gaitas tieši šīs komandas akadēmijā. Bet nu, šeit, protams, ka Pilsens komanda ir pastarīšu lomā, nu, tas gan būtu fantastiski, vai ne, ja mēs redzētu kādu Latvijas komandu šajā grupā, es domāju. tas būtu tas, vispār kosmos. Tas, ja Bayern vietā būtu Chelsea, tad, principā, viens grupas ietvaros būtu atkārtot visas konto panākumu, un mēs varētu vienu gadu ietvaros likt priekšā visiem daudz gadus konto panākumiem. Bet, nu, šeit favorīti ir divi Bayern, kuri ir spējuši varbūt zaudēt Lewandowski, kurš nu, noteikti visinteresantākais duels būs tieši Lewandowski atgriešanās Minhenē, lai spēlētu tieši pret savu dzimto, varētu teikt, komandu. Bet nu, viņiem ir izdevies piesaistīt tādu kā Sané, De Ligt, vai kā to holandiešu aizsargu sauca. Un, jā, viņiem ir nu, sastāvs nav palicis vājāks noteikti, vēl arī zinot šo te Minhenes Bayern vēsturi arī Čempionu līgā un panākumus tajā. Nu, komanda, es domāju, parādīs savu labāko sniegumu. Nu, un otrs ir Barcelona, kur laikam sezonas sākums ir tas, kas atkal lielo Barcelonas kluba fanu armijai ir licis justies droši pēc divām tādām mazliet nu, varētu teikt, saraustītām sezonām, nu, tad šeit ir pilns uzticības kredīts, ka Xavi ir nopirkuši ļoti daudz spēlētājs, it kā uz bankrota robežas un bez pieejamiem līdzekļiem, kaut kā viņus ir arī spējuši piereģistrēt. Nu, un jā, ar nepacietīgu gaidu, kā Lewandowski parādīs sev Čempionu līgas ietvaros uz Barcelonas rindās. Inters, jau tagad labi spēlē. Viņš jau tagad ļoti labi spēlē. Ļoti ātri ir iejūties. Tu zini, es varu, ka mēs aizgājis vispār nesties to Barcelonu. Nu, ar Čavī vai Havī, kā te pareizi runā, nu, tomēr tā komanda ir atkopsies, spēlē ļoti modernu futbolu un izpildītāji lieliski. Es domāju, ka Bayerns Barcelonas, ar citu mums ir, nu, mums ir paredzēts arī watching partijas tieši šī. Šo spēle tā ir tā kā fināls pēc būtības, ne? Nu, viņi tur var pateikt, ka tas ir fināls. Nu, piemēram, spēlēs Brugge ar Leverkusen, ja? Un tagad vienā tūrē Bayerns ar Barcelonu. Tas tā kā ir fināls, pareizi, kaut kādā formātā. Nu, katrā ziņā tā ir spēle, kurai sekos ļoti daudz futbola līdzjutēju. Un patiesībā šādi te divu komandu ietvarā par tādu arī vēsturisku klubu kā Inter. Mēs pat neesam pat ieminējušies. Bet, nu, jā, nu Inter un abadziņiem ja tur būs jācīnās briesmīgi. Nu jā, šobrīd komanda ir vairāk savākus spēlētājs, kas tā varētu noraksturot nevienam citam nav vajadzīgi. Ļoti interesanta tā pārvaldības sistēma ar ķīniešu īpašniekiem vai īpašniekiem no Ķīnas. Nu, jā, mazliet tāda neskaidra tā nākotne interklubam atkal kārtējo reizi jāsaka. Jā, nu ko, iesim tālāk. Tālāk D grupa, Tottenham, Frankfurt, Sportings un Marseille. Arī tāda grupa ļoti viltīga vispār, ja godīgi sakot. Nu, patiesībā es teiktu pat viltīgāk nekā tā iepriekšējā grupa. Es domāju, ka šeit tiešām ir četras ļoti līdzīga līmeņa komandas. Kāda ir sākus ļoti veiksmīgi, kāda mazāk veiksmīgi. Nu, Frankfurt piektā Vācijas komanda Čempionu līgā. Nu, piecas komandas laikam nevienai valstī nav bijušas Čempionu līgas pamatturnīrā. Tottenham, beidzot Antonio Conte, tik piešķirt naudu, ko tērēt, ko viņš arī ar lielāko prieku visu vasaru ir darījis un mēģinās pierādīt tam pašam Harijam Keinam, ka vēl ar vienu ir jāpaliek Tottenhamā, nevis jāiet uz kādu bagātāku komandu. Nu, Sportings laikam attiecās tas pats, ko es jau teicu pa Porto un vēlāk to pašu varēs teikt arī pa Benfica, jo tāds trīs izteikti. Komandas, kuras izteikti strādā uz spēlētāju pārdošanas tirgu. Nu, man patiesībā patīk Marseļa, jo ja man būtu jāliek divas komandas, kuras tiks ārā no šīs grupas, es izvēlēšos Tottenham un Marseļa. Starp citu arī William Hill
Nu, likums liekot arī 1,50 uz Tottenham un 6 uz Marseļu un uz Frankfurt 6,50 uz Sporting 8. Bet nu katrā gadījumā, nu, tiešām kā tu teici, varbūt viens ir favorīts un trīs ir, kas var jā. Punkts paņemt vienalga kurā brīdī, ja? Nu, Marseļa ir tāda ļoti ekspansīva komanda, arī parakstījuši ļoti daudz pieprasītas talentīgas spēlētājus. Vienmēr tā lielākā problēma ir tieši savienot šo te savu karstasinību ar rezultātu laukumā, taču, nu, šogad čempionāti ir uzsākuši ļoti pārliecinoši. Nu, tā kā man katrā ziņā liekas, ka viņi noteikti varētu būt tā komanda, kur tiek tālāk. Mēs pazīstam futbolu. Mēs zinām, ka spēles sākums ir pats grūtākais. Tieši tādēļ mēs dāvinām 30 eiro likmēs bez riska katram jaunajam klientam. Tā, nākošā grupa E, Chelsea, Salzburg, Zagreb un Milāna. Nu, arī tāds, teiksim, divi favorīti, absolūtie, nu, Zagreb absolūtais pastarīts, nu, un Salzburg kaut kāda tāda uz Eiropas līgas komandu stabili, ja? Tā varētu teikt, vai ne? Nu, diezgan precīzi. Salzburga ir atkal tajā pašā sadaļā. Salzburgā ir droši vien modernākā un mūsdienīgākā šī te jauno talentu akadēmija, kāda šobrīd Eiropā ir. Klubs no tādas viena īpašnieka komandas struktūras, kurā ietilpst arī Leipzigas klubs un vairāk citi klubi, ne tikai Eiropā, bet visā pasaulē. Nu, tāda varētu teikt pirmā sistēma, pirms šo ideju pārņēma arī Manchester City īpašnieki. Bet nu, arī klubs nekad nav to slēpis, ka vairāk tendēts tieši uz šo te spēlētāju sagatavošanu. Bieži vien šie spēlētāji iecer citu uz manu mīļoto Liverpools klubu, tāpēc arī man iznāk biežāk pasakot Salzburgai. Bet, nu jā, divi favorīti. Milāna, kura ir atgriezusies un uzvarējusi čempionātu Scudetto pēc vairāk kā 10 gadu pārtraukuma. Nu, un Chelsea, kura ir jauns īpašnieks pēc ilgiem gadiem. Ļoti ambiciozs, bagāts amerikāņu īpašnieks ar tādu ļoti izskatījās mazliet nepārdomātu un haotisku transferu struktūru, taču tik un tā. Milzīgs spēlētāja apjoms, talentīga spēlētāja apjoms. Es uzskatu viens no labākajiem, spēcīgākajiem treneriem, ne tikai Premjerlīgā, bet Eiropas futbolā kopumā. Tā kā es domāju, ka Chelsea absolūts favorīts Milāna otrā vietā. Nu, redz, bookmaker arī, Viljams Kils saka, 1,35 Chelsea, Milāna 4,25, Salzburgai 11, es saku, nu, tur skaidrs, un 51 ir Zagrebē, kāds grib uzlikt. Ka Zagreb tiks 51 koeficients, nu, traki. Nu, ko ejam tālāk? Nu, Champions League uzvarētājs Real Madrid, Leipzig, Celtics un Shakhtar Donetsk. Nu, tā kā, nu, viss cepur nost Ukraiņiem, bet, nu, viņiem, man liekas, līdz futbolam, nu, tā kā nebūtu. Nu, jā, šobrīd Shakhtar Donetsk ir tiešām nelīdz futbolam. Mums visiem zinām apstākļu dēļ viņi ir aizgājuši no tās savas politikas ar jauniem talentīgiem Brazīļu un ārzem spēlētājiem, papildinot savus vietējos talentus. Šobrīd tur spēlē tikai Ukraiņi. Un, nu, ir forši, ka viņi ir Čempionu līgā. Tas droši vien dos kaut kādu papildus šo te dimensiju un tādu sadraudzību Čempionu līgas šīta turnīra ietvaros, bet skaidrs, ka tāds nopietns kandidāts uz tikšanu ārā no grupas viņi nav. Klaišs favorīts ir tikai viens, lai cik mēs bieži vien runātu pret viņu, un tu vēl man neesi man pasludinājis pa uzvarētāju pēc pagājušā mūsu. Jā, es to piedodu, zinu, atmiņu man ir jau vecums nāk, es nevaru visu atcerēties, kas ir. Nē, nu, to, ko tu atminēji, tas ir cepur nost, jā, tad no. Es kaut gan tā, mēs jau nepanalizējam, es teikšu tā, nu, tur bez veiksmes vispār nekas nenotiek. Kā teica Guardiola, viņi ir pēdējo, nu, 90 plus minūšu čempioni. Nu, tā arī bija, tas būtības. Ja?
Nu, jā, tāda sezona, kā bija Karimam Benzemā, es domāju, ka reti, kurš no uzbrucējiem vai spēlētājiem kopumā var lepoties ar tādu sezonu, un es domāju, ka visi tie, kā kādreiz atceries, treneri teica, nadazla služiķi, un man liekas, ka viņš ir nopēc daudzos gadus. Nav, es neesmu Real Madrid fans, bet nu, jāsaka cepur nost to, ko viņi izdarīja vispār pagājušajā gadā. Kā viņi spēlēja godīgi, kā viņi sākot ar PSG un sāk visu tos mačus vilkt ārā, nu tas bišķi pat traku bija. Likās, ka tur stāv kaut kāds viens gariņš, kurš... Atceries, ko es tev teicu, vēsturiska uzvarētāja mentalitāte. Tas jā, viņiem ir, nu ir viņiem, bija, nu, palīdz viņam kaut kas, nu piedod. Jā. Nevaram to izskaidrot, bet nu tu pareizi pateici. Tas vecā bagāža dod veiksmi, ja? Neko nedarīt. Nu, kāds tavs ir šobrīd? Kurš divas komandas ies un kurš divas nē? Nu, es likšu droši vien Real Madrid un es iešu Leipzig. Tomēr Leipzig ir dabūjis atpakaļ uzbrucējies, nemaldos no Chelsea. Pievienojas tā teikt kaut kāds pieredzējušas spēlētājs, tā kā, nu, Kad viņi iesāka, nē, bet nu viņi tomēr ir labāk. Koeficienti arī Reāls 1.20, Leipzig 6.00, Celtics 15 un Šaktars 51. Nu skaidrs, ka tur katrā gadījumā ir. Nu pēdējā grupa. Priekšpēdējā. Nē, tā bija pēdējā. Tagad, jā, priekšpēdējā grupa Manchester City, Sevilla, Dortmund, Copenhagen. Nu ko, es vispirms to paprasīšu tomēr pa Haaland, ja? Visi baigi, kad viņš parakstīja, visi teica, nu viņš tak neiedarīsies tajā Guardiolas sistēmā, tur ir tie, nav tādi uzbrucē. Pasties, kas notiek? Viņš te vienkārši šokē visu pasauli, kaut gan Guardiola pateica labs vārds, viņš teica, nu tajā superklausās viņš iztījās briesmīgi, bet pēc tam viņš bija gatavs kļūt pa labāko, jā, teiksim, no viņa var gaidīt visu ko, nu ko tu sagaidīji no viņa? Sagaidīju, es domāju, ka Guardiolas sistēma mainīsies līdz ar Haalandu. Es domāju, ka tas man patīk. Haalands ir tāds klases šobrīd un tāds dominants uzbrucējs, kur es domāju, ka katrs no treneriem gribētu savā sastāvā. Spēlētājs, kurš ir absolūti piemērots Anglijas futbolam, kuru, es domāju, nebaidīja nedz kaut kāds integrēšanās periods vai kaut kāda šī te Angļu futbola fizikalitāte. A kāpēc tieši? Pirmkārt, viņam ir tēvs, kurš ir spēlējis ilgus gadus Anglijā, un līdz ar to, es domāju, ka no turienes nāk pietiekama liela skola par to, kā Anglijā ir jāspēlē. Otrakārt, viņš ir Norvēģis, tie, kā mēs zinām, ir Vikingi, un viņas... Nu, viņi arī labi spēlē Premier līgā. Neviens skandināvu nevar nogrūstīt. Es esmu pats mēģinājis ļoti daudz, nav iespējams. Tur nav variants. Tie ir abrīnojami cilvēki tieši fizisko dotumu ziņā. Nu, un plus tā pārliecība, ar kādu viņš spēlēja iepriekš, ar kādu viņš arī parakstīja šo te Manchester City līgumu. Vispār, ja mēs analizējam pašu to Haaland manieru, kādā veidā viņš veic katru savu soli, savus turpmākās karjeras attīstībā, šeit ir ļoti daudz, ko var mācīties jaunie spēlētāji. Liekas, ka viņam vienmēr ir skaidrs, kāpēc viņš šo soli veic, kas ir viņa prioritāte. Un uz kādām lietām viņš pamatojas paralēli, varbūt. Ko nozīmē, ka viņš ir laba komanda? Es domāju, ka viens viņam ir laba padomdevēja. Nu, es saku, kas viņam, kad tu teici, nu kā var jauns čels 20 gadīgs ar kapeikām tik pareizi sojas likt? Skaidrs, ka tā ir laba komanda. Es domāju, ka noteikti. Es domāju, ka tēvs spēlē ļoti lielu lomu, jo bija ļoti skaidrs, kāpēc viņš aizgāja uz Dortmundu, kaut gan viņš varēja pieļauj aiziet arī uz to pašu Manchester City un vēl uz veselu kaudzu Eiropas grandiem. Nu, un pilnīgi loģisks šobrīd ir solis, kāpēc viņš iet uz Manchester City, jo ir pirmkārt ir komandas biedri, kas ir augstākās klases futbolus, nu ir treners, un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka Guardiola savu kaut kādu šo te taktiku ir pakārtojis tieši zem tā, lai maksimāli varētu izmantot efektīvi tieši Haalandu. Jā, nu, tas ir ļoti interesanti komanda. Tieši, ka Haalands atnāca un
Un cik tam viņš tur sitīs iekšā? 2, 5, 10 un tā tālāk. Te jau neskatās, vai viņš iesitīs, cik iesitīs. Jā. Nu, un tā divas komandas, Seviļa un Dortmund kas, un Kopenhāga. Nu, tas pastarīts skaidrs. Jā. Es tomēr atkal ļoti interesants duels. Haalands atpakaļ Dortmundē, tāpat kā mēs iepriekšējām par to, ka Lewandowskis atpakaļ uz Minhenu. Lai uzspēlētu pret viņiem, un arī šīs divas komandas es izvēlēšos. Manchester City, Dortmund, Seviļa tomēr šobrīd, es to tomēr pieskaitītu pie tādas Spānijas varbūt otrā ešalona komandas, jo šobrīd pēc daudziem panākumiem Eiropas līgas kausos lielākā daļa šo te kodola spēlētāju ir aizgājuši citur vietā, viņi ir dabūjuši, nu ko viņi ir dabūjuši, nu un ar tādu stabilu sniegumu neizceļās. Nu, arī koeficienti, Viljams Hils saka, 1.20, Manchesterē skaidrs City, Borussia 6.50, Seviļai 10.00 un Kopenhāgen 4.1.00. Nu, ko MPLA grupa, PSG ar trījiem super uzbrucējiem un Juventus, Benfica un Maccabi Haifa, nu. Tev arī diezgan labi viss ir izkristalizējis. Maccabi HFA iedod 151, tas ir lielākais koeficients. Nu, kādu vienu var vispār atrast. Jā, tu. Šaubos, ka viņi atradīs kādu, kas uz viņiem liks, bet es šeit, nu, pie Žī vai pie Saint-Germain ir klai favorīti. Par to šaubu nav, es domāju. Viņi arī labi spēlē, es skatījos, viņi arī labi spēlē. Viņi saspēlējušies tagad. Neimārs it kā ir bišķi atpakaļ. Un Messi ir iejuties. Un Mbappé loma. Jā, un treners man patīk labāk nekā Pochettino. Redz, viņš dod vairāk viņiem iespējas, nu kā teikt, improvizēt. Manuprāt, Pochettino bija tāds vairāk. Nu, viņam tāda vajā komanda pati. Tottenhams jau nebija tāds super komanda. Tomēr ar šitādām zvaigznēm viņš nekad nav strādājis. Nu, tur tā problēma. Man liekas. Nezinu, ko tu teiksi. Nu, Es domāju, ka ar šiem spēlētājiem galvenā māka ir atrast kopēju valodu ģērbtuvēs. Neko jaunu viņiem neiemācīsi. Es domāju, ka tie tiešām ir tāda ego savaldīšana. Un pēdējiem diviem PSG treneriem tas nav diezko veiksmīgi izdevies, izņemot varbūt startu tur vietējos čempionātos, bet nu, mums vislaik tiek ziņots par vienu vai otru konfliktu, kas notiek šīs komandas ietvaros. Bet nu, šobrīd, neskatoties, ka bija mazliet bažas par šo te Mbappé noslēgto nu, astronomisks tas līgums jāsauc ir vai megalīgums, kā tas ietekmēs pārējos spēlētājs, bet nu, komanda spēlē pietiekami stabili, tas talantu dziļums, kas ir tieši komandas sastāvā un ne tikai sastāvā, viņas pieļauj varētu divas komandas šajā grupu turnīrā izlikt. Trīs pat. Ja nepieciešams, tā kā tur šaubu nav. Nu, droši vien tā lielākā dilēma ir, kas tad ieņems otro vietu, jo Juventus ir uzsākuši čempionātu diezgan neveiksmīgi, tur ļoti daudz diskusijas ir par šo te Allegri, ja es nemaldos, bija tas treners. Par viņu izvēlēto taktiku, komanda spēlē ļoti tipiski itālisku taktisku futbolu, neizmantojot... Tā Nacho vai kā to sauc? Jā, neizmantojot to spēlētāju potenciālu, kas viņiem ir. Jā, līdz ar to ir gan fanu neapmierinātība, gan dažādas citas izpausmes, kas nāk līdz ar šādu sniegumu, jo tiešām sastāvā ir savākt. Droši vien pēdējā laika labākie uzbrucēji, kādi ir bijuši Itālijas čempionātā, gan Kieze, gan tas čals, kas no Fiorentīnas atnāca, taču nu, Juventus formā izskatās diezgan viduvēji. Nu, un Benfica, kurā ir bijusi izcila veiksmīga. Es pateikšu, Benfica ir ļoti bīstam priekš Juventus, manuprāt. Nu, es pats liektos teikt, ka Benfica ieņems otro vietu un Juventus. Jo Juventus koeficienti 3.75, Benfica 11, tā kā netic bookmaker Benfica, bet tu tic. Man nu, es droši vien šajā gadījumā tomēr likšu uz Benfica, jo tiešām tas fons, kāds ir Juventusam, no viens puses var skatīties uz to, ka Champions League varbūt būs tas turnīrs, kur viņi spēlēs daudz atraisītāk un labāk, taču nu, lielajā sportā bieži vien ļoti lielu lomu spēlē šis te
kā tas ir, tas momentums, angliski ir vārds momentum, bet nu, tas mirklis. Un ja tas mirklis nav no tiem labākajiem, tad ļoti grūti ir tā vienā turnīrā spēlēt labi, citā slikti. Tā kā es kā otros likšu tomēr Benfiku. Nu ko, esam izanalizējuši visas astoņas grupas. Es tev uzdešu tādu protīvu jautājumu. Kā tu domā, what bookmaker, kuri būs galvenās trīs komandas bookmakeriem, kas izcīnīs Champions League kausu? Nu, dosim tev iespēju atminēt trīnieku. Es domāju, ka vien ir tie paši čempioni, Real Madrid. Otri ir Manchester City. Un trešie Bayern. Vien atminēt. Jā, nu Manchester City ir absolūtais. Absolūtais bookmaker līderis 3.50, absolūtais. PSG 6 un Liverpool 6.50. Tad Bayern 7.50, Reals 10 un Barcelona 15. Tā kā un vispār Chelsea 21. Jā, tā kā baigi interesanti redzēs, kāpēc. Pēc, jo tu zini, ko nozīmē play-off spēles, tur koeficenti nestrādā. To es... Kāds trauma, kāds dabū vai kas tur? Vai... Es domāju, ka Manchester City es saprotu, jo šobrīd viņi ir iegūši nu, tādu diezgan nopietnu papildinājumu tieši uzbrukumā, kas var izšķirt spēļu likteņus un varbūt tas bija viens no faktoriem, kāpēc iepriekš viņiem neizdevās, un tur es noteikti varu piekrist, bet es domāju, ka PSG būs identiska vēsture, kāds ir bijis visus pēdējos gadus. Līdz pusfinālam vai līdz ceturtajam finālam? Nē, es kaut kā... Jo tā ir komanda. Optimistiski šogad. Okay. Es domāju, ka tā ir komanda, kurai potenciāli ir kaut kas noiet šķērsām, vai ne, tā kā viņi ir ieplānojuši, tad tur var viss kaut kas notikt. Es tev uzdošu pēdējo jautājumu. Tad kurš tavuprāt, kāds būs fināls Champions League? Nu, ja tu šoreiz atminies, tad kad mēs skatīsimies finālu, es šitos speciāli atcerēšos. Nu, man nekas, es, protams, neesmu redzējis, kā tur sadalās tas tie atzari, vai vispār tīri teorētiski tāds var būt. Nē, tur izlozes būs. Tur jau izlozes būs. Nu, es domāju, ka būs finālā divas Angļu komandas. Būs Liverpool. Kā vienmēr. Nu, nekas nemainās. Pagājušais Reāls bišķi izjauts. Angļu finālā, jā, Manchester City, Liverpool, kas gāja ārprāts uz četriem tituliem. Nu, tad Manchester City, Liverpool, nekas jau te neatliek. Tottenhams vai Chelsea? Kas tad tavs, kurš tad tavs ir? Atkal? Manchester City, Liverpool? Nē, nu, beidzot viņam jābūt ir. Mēs viņu gaidām katru gadu, neesam vēl sagaidījuši. Labi. Man būs PSG Barcelona. Tas ir vispār kontroversiāli. Es viņu stulbāk pasaku, jo vienmēr tas nospēlē. Nu, ko, tagad... Te pēdējā saldā ēdien 32 komandas. Būs jāsaka, tātad tu kā viesis varēsi izvienēties vienu, es divus, pēc tam tu divus un divus un divus un tā tālu. Es jau atzīmēšu, jā, un tad jau mūs uzliks un sezonas tad kaut kā pēc trijām tūrēm, tad jau mūs izliks ārā un pastīsimies, cik katrs punkts ir iegulis. Nu ko, tu varbūt sāc vienu komandu. Vienalga kuru? Nē, nu kurš vairāk punkts izcīnīs? No grupas, tad mums punkti skaitīsim visu 16 komandu. Mēs pazīstam futbolu. Mēs zinām, ka spēles sākums ir pats grūtākais. Tieši tādēļ mēs dāvinām 30 eiro likmēs bez riska katram jaunajam klientam. Nu, es ņēmu Liverpool. Labi. Tātad Kaspars Liverpool. Tātad es ņemu PSG. PSG ņemu uzreiz svītru ārā. Un droši vien paņemšu Chelsea. Sapratu tevi.
Tu domas man, man tagad divi jāņem, ja? Nu, ja es lieku, ka Manchester City ir finālā, tad man jāņem Manchester City. Jā, tu Manchester City paņems, jā. Un es ņemšu Real. Reāls Madrid, jā, Kaspars, jā. Tā, tad es ņemu Bayern. Bayern un... Jā, kaut kāds tur... Un tu var otru Barcelonu uzreiz, lai viņi savā starpā. Jā, ņemt viņu, tad jāņem, jo kaut kas būs, ir kaut kāds favorīts. Nu, labi, paņemšu Barcelonu, lai tu priecājies. Tā, labi, tagad tev divas. Tā, es ņemšu to pašu Atletico Madrid. Labi, Atletico Madrid. Un es ņemšu... Nu, lai iet Tottenham. Tottenham. Labs lēmums. Tā, nu, iesim pēc kāds. Ņemšu Ajaxu. Ajaxu. Un jāņem, droši vien būs. Jāņem būs. Nu, paņemšu labāk. Milānu. Tā, nu tad Borussijas Dortmundi ņemu un nu, to pašu Leipzigu. Leipzig, jā, tā. Tā, nu paņemšu mēs, labi, jāņem ir Juventus, paņemšu. Juventus un un Porto. Šis bija labi. Šis bija labi. Kas ir palicis? Es jau vairs knapi saredzu, bet es ņemšu, nu labi, es ņemu to pašu. Ņemšu to pašu Marseļu, ja jau es tik ļoti viņai ticu. Marseļu, jā. Un Seviļu. Un Seviļu, jā. Viņi, jā, Kaspars, tā. Nu, jāņemiet tad Napoli. Ņemu Napoli. Un ņemu, ka negribas to te visā grupā ņemt. Šausums. Paņemšu. Viņam vispār visu cēju grupu un mieras. Nu, kod... Es jau visu grupu, kad es man sanāk, tad es vēl te ierēcu, kas te notiek. Ņemt viņš pa bīstam. Nu, labi, es paņemšu Frankfurt. Nevar ņemt uz vienu grupu. Tā, nu, es ņemu Benfiku. Benfiku un es ņemšu... Sportingu. Paņemšu abu Portugaļu komandas, lai... Var trīs grupas vienā grupā. Tā, nu, labi. Tad jāņem... Jāņem ir Inters, neko nevar darīt. Un jāņem ir, labi, paņemsim Leverkusen. Tā, nu tagad sākās interesantās. Nu, labi, es ņemu Zaldzburgu un Celtiku. Jā. Tā. Nu, tagad ir palikuši superklubu. Labi, jāpaņemi no tiem vājām Rangers. Rangers, un kas vēl punkts var paņemt? Brugge var paņemt punkts. Tā, nu, es tad ņemu Kopenhāgenu no šiem. Un kas mums ir palicis? Donetsk, Pilsen, Zagreb. Donetsk es ņemšu, lai Donetsk, tā teikt... Donetsk paņem, jā? Jā, arī izcīnāt. Tad es ņemu Zagrebu un Pilzeni. Un tev paliek Makabi FHS. 151. Nu, varbūt viņi kādu punktu paņems. Es domāju, ka viņi noteikti paņems. Viņi pārsteigs. Nu, Kaspar, mēs esam pirmo reizi izspēlējuši tādu aktīvu spēli. Interesanti būs pasakot. Tas ir mūsu... William Hill TV izdomājums, un mēs katru turnīru iesākot, vienmēr sacenšamies, lai vismaz sezonas vidū ir saprotams, nu, kas ko
kas kā, kā iet un, un kā varētu. Nu, ko tev, Kaspar, novēlu, kā teikt, attīstīt Latvijas sportu? Es saprotu, ka tu esi ļoti aktīvs tur, tur visādā likumdošanā un tā tālāk, un skaties. Un... Bet pie futbola jau tu, kā saka, vienmēr būs klāt. Ja? Jā, tas, tu nekad nevari būt bijušais futbolā, tāpat kā daudzās citās profesijās, tas kaut kur visu laiku tev seko, un, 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 un tā ir droši vien, pirmkārt, tā ir sirds, tāda nu, tiešām lieta, ar kur es esmu visu mūžu nodarbojies, un, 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 un kas man aizvien vēl sagādā prieku, varbūt mazāk tajā spēlēšanas kapacitātē, bet visās citās, nu, līdz ar to arī gribas, gribas palīdzēt gan futbolam, gan arī sportam kopumā, lai, tas, lai mēs tiešām varētu šādas te spēles spēlēt, vai tas būtu par basketbolu izlases pasaules čempionātā, vai tas būtu par kādu no mūsu klubiem, kādā no turnīriem, bet, bet lai tiešām mēs varētu lepoties par, par, par mūsu jauno sportistu un komandu sasniegumiem. Labi, paldies, Kāds, par veiksmi un sekosim Čempionu līgai. Barcelona čempions! Nu, Spānijas varbūt. Labi, čau, čau, čau.